3, 2, 1, and... Oh my god! That was my fault! Čau, es Milzijons Cerģis. Pagaidi. Tā ir labāk. Es tev pastāstīšu, kā man gāja filmēties vienā no populārākajiem kanāliem pasaulē. Daudz noteikti būtu dzirdējuši, ir tāds YouTube kanāls 5 Minute Craft. YouTube viņam sako 74 miljoni cilvēku, tikpat cik Mr. Beast. Facebook 66 miljoni, Instagramam 45 miljoni. Jāatzīst, ka diezgan iespaidīgi. Un tagad viņi arī ir diezgan populārs mīms. Vasarā viņi man uzrunāja un jautāja, vai nevēlētos piedalīties vienā no viņu videoklipiem, jo, kā izrādās, viņiem šeit Latvijā tagad ir atvērts jauns ofis. Jā, liela daļa no šiem video tiek filmēta šeit Latvijā. Man šķiet, ka būs interesanti, tāpēc es piekrītu tikai ar norunu, ka nekādi kameras triki. Jo es zinu šitādu tipu video un parasti visbiežāk tie ir tieši kameras triki, kas man ļoti nepatīk. Viņi uzreiz arī tam piekrīt. Es zinu, ka jums visiem interesē tas video, bet to es parādīšu šī videoklipa beigās. Mēs kopā ar producentiem izdomājam, kādus trikus rādīt. Es piedāvāju daudz un dažādus trikus, un tad mēs kopā spriedām, kuri būtu visatbilstošākie šim video. Kad viss bija izplānots, jau pēc pāris nedēļām mēs devāmies uz Kronvalda parku visu filmēt. Un kad es tur ierados, es biju ļoti pārsteigts. Tur bija viens filmētājs un skatītāji, un uzminiet, ar kādu kameru šis video tika filmēts. Ar telefonu. Telefonu. Lielākais kanāls pasaulē filmē savus videoklipus ar telefonu. Vēlāk parunāju ar filmētāju un izrādās, ka viņiem ofisā ir pieejamas visas krutākās kameras, bet viņi speciāli filmē ar telefonu, lai izskatītos dabiskāk. Nu labi, viņiem arī bija jaunākais iPhones, kuram tika piestiprināts mikrofons un stabilizators. Gan jau kvalitāte tāpat ir labāka nekā manai kamerai. Bet es tāpat biju pārsteigts. Viņi var filmēt daudz labākā kvalitātē, bet izvēlas filmēt sliktākā, tikai lai būtu dabiskāks izskats. Tā tāda neliela iedvesma jaunajiem censoņiem. Tie, kas saka, ka nav kameras, ar ko filmēt. 5 Minute Craft var filmēt ar telefonu. Mēs šo video īstenībā filmējām divas dienas. Pirmajā reizē mēs satikāmies, filmējām, aptuveni kaut kādi 10 mēģinājumi bija, likās viss ok, aizgājām mājās, bet tad producenti man uzrakstīja, ka tomēr vajadzētu šo to pielabot, tāpēc mēs satikāmies vēlreiz. Plāns bija nofilmēt ļoti dinamisku video, pilnīgi bez graizīšanas, lai viss būtu vienā kadrā. Jāatzīst, ka tas nebija viegli, jo man bija jārāda ļoti daudz triki, kurus es ikdienā nemaz tik bieži netaisu, plus vēl jārunā angliski. Nu jā, nebija viegli. Otrajā reizē bija vairāk sarunātu aktieru, kuri tēloja skatītājus. Jā, tie visi bija sarunāti aktieri. Jo Latvijā vienkārši būtu grūti atrast cilvēku, kas runā angliski. Ok, nothing special. Plus vēl kas piekrist filmēties, nu, tam visam vienkārši nebija laika. Bet triki bija īsti. Nu, protams, pēc tiem daudziem piegājieniem viņi atkoda tos trikus, bet nu, neko darīt. Tāpēc nevajag rādīt viens un tos pašus trikus vienai un tai pašai publikai. Nu, viņi laika gaitā atkodīja. Kas bija interesanti visā šajā procesā, ka viņiem ir svarīgi tikai un vienīgi skatījumi. Viņiem ir pilnīgi vienalga par visu, galvenais dabūt daudz skatījumus. Nu, kas nav slikti. Es domāju, ja es tā darītu, es arī dabūtu daudz vairāk skatījumus. Un to lietu viņi ir atkoduši. Viņi saprot, kā dabūt daudz skatījumus, jo nu ne jau kurš katrs var dabūt katram videoklipam vairākus miljonus skatījumu. Un man personīgi šāda tipa video nepatīk. Arī tas manējais, ko mēs filmējam, man nepatīk. Bet skatījumi ir daudz. Facebookam ir gandrīz miljonu skatījumu un TikTokā ir gandrīz 2 miljonu skatījumu, kas starp citu priekš viņiem skaitās diezgan maz. Jā, tas nav noslēpums, ka gandrīz zem jebkura viņa video ir ļoti daudz negatīvu komentāru. Bet nu, viņiem par to ir pilnīgi vienalga. Kā man ar to ir? Pss, man ir pilnīgi vienalga. Man tiešām, nu, ir pilnīgi vienalga par negatīviem komentāriem. Jā, īstenībā es tiešām neatceros, kad es būtu dusmojies pa komentāriem. Labi, bet nu, ilgi gaidītais brīdis, gatavojieties lielam cringe un sliktai angļu valodai. Aiziet, Ilzijonis Cerģis, 5 Minute Craft video. Now, I'm gonna try to... Okay. Oh my god! So, just put the phone in.
here? Yes, right there. Are you sure? That's my phone. Yeah, that's for emergency. It's all right. Just check so you make sure. Yeah, that's my phone. That's your phone, right? Okay. I'm gonna make it disappear, okay? Disappear? Yeah, no. It's gonna be all right. It's gonna be good. So, 3, 2, 1, and... Oh my god, that was my phone! That was my phone. That's supposed to happen. You guys, there's water No, let's try one more. Do you have a bill? Like 10, 20, 50, any kind of bill. Okay. Yeah, just 10 euros. And make sure to remember the last three numbers. And show to the camera as well. So, the last three numbers. Okay, so 3... 6, 9, 3. Okay, okay. And let's try something with a bill, okay? I'm gonna fold it in half, fold it in quarters, and the bill is gone. There is a paper, that's what for is you. This is not bad. That's a bad deal. Definitely a bad deal. No, I'm gonna make it good. Maybe some of you have a lighter. Yes. Do you have a lighter? Please give me the lighter. Okay. Yeah, very good. Light it up. Okay. Yeah, light this thing up. Very nice. Oh, wow. And now I'm gonna try. Okay. Oh my god. It's for you. Yes. Let's try something with you, okay? Do like this with your hands. Be careful. Try something with ball, okay? Just touch it. Make sure it's real. It's real. It's a real ball, right? Yeah. I'm gonna take this ball and. Yeah, you wish. I get two balls now. Yeah, these are mine balls, but okay. So I'm gonna place I'm gonna place one ball in my hand, okay? And other ball in your hand. Just squeeze tight. Okay. And now I'm gonna try to make one ball goes to the other hand, okay? Okay. 1, 2, 3. Okay. Oh, my God. You have two and I have none. Hey, what's my watch though? I'm gonna make it good. Come on. No way. Yes. Come here. I'm gonna show one last grand illusion. Okay. So stand right there. Yeah. Come a little closer. Yeah. Okay. Very good. Very good. And let's count to three, everyone. Okay. So one, two, three. And is that what? Easy. Okay, phone. I got phone. It's your phone. It's yours. That's mine. Is it her phone? Yeah. Okay, I will believe you. Then I have some cash. Who has some? It's yours. Okay, spend it wisely. Buy some ice cream. Yeah, it's 6, 9, 3. Okay, amazing. And some watch. I had the same actually. Yeah, are you sure it's yours? Did the guy take yours too? That's this one is mine. So sorry. All right, I will believe.